Re, viss ēters ir te! 8 kara mēneši Ukrainā un gandrīz līdz nepazīšanai mainījušās arī ziemeļvalstis. Un papildus bažām par pašu drošību svarīgs arī stingrs un nelokāms atbalsts Ukrainai. Atbalsts gan ar finansējumu, gan humāno un medicīnisko palīdzību, gan militārā aprīkojuma sūtīšanu, ko iepriekš ziemeļvalsts nedarīja. Turpinoties Krievijas triecieniem Ukrainā, ar vien pieaug energoapgādes problēmas, kuru risināšanā arī jāiesaistās. Vairāk par to no Helsinkiem ziņo Odita Kreinberga. Ziemeļvalstu padomē prezidējošā šogad ir Somija, un šeit Somijas parlamenta ēkā tad arī notiek ikgadējā ziemeļvalstu politiķu sanāksme. Šogad tā tiešām ir neparasta, jo vēl nesen divas no piecām ziemeļvalstīm Somija un Zviedrija bija militāri neitrāls, taču tagad tās jau gandrīz ir kļuvušas par NATO dalībniecēm. Karš Ukrainā ir mainījis ļoti daudz ko, un par to arī šodien tika runāts šeit ziemeļvalstu valdību vadītāju sanāksmē. Kā dzina Somijas premjera, tikšanās dalībnieki ir ļoti norūpējušies par kara radītajiem. Mēs arī apspriedām pašreizējo situāciju, it īpaši enerģētikas jomā. Situācija, kas tuvojoties ziemai, ir Ukrainā un arī Moldovā attiecībā uz enerģiju ļoti satraucoša. Un mums ir jānodrošinās arī, ka visa kritiskā infrastruktūra, kā energo, ūdens un citas, tiek aprūpēta. Un ka cilvēkiem ar vien vēl ir normāla dzīve Ukrainā, cik nu normāla tā pašreizējos apstākļos var būt. Par šo jautājumu mēs runājām, un mēs esam ļoti norūpējušies par situāciju Ukrainā un arī raugāmies, ko mēs varētu vēl vairāk darīt, lai palīdzētu Ukrainai un Moldovai. Moldova, maza valsts ar ierobežotiem resursiem, nolikta zem milzīga Krievijas spiediena, un viņiem ārkārtīgi vajag nodrošināt gāzes piegādi pēc tam, kad Krievija to nogrieza, un mums vajadzētu mēģināt atrast risinājumu, kā viņus atbalstīt. Our support all of the Nordic countries to Ukraine. Mūsu visu ziemeļvalstu atbalstu Ukrainai saglabājas stingrs un nelokāms. Un mēs esam redzējuši, ka šim karam, kopš tas sācies, ir patiešām milzīga ietekme visās mūsu sarunās un debatēs. Un acīm redzami gaidāmās Somijas un Zviedrijas iestāšanās NATO nesīs izmaiņas arī ziemeļvalstu sadarbībā un padarīs to vēl tikai ciešāku attiecībā uz drošību. Pirmkārt, mēs esam ļoti pateicīgi par atbalstu, ko esam saņēmuši no mūsu ziemeļu kaimiņiem NATO dalībvalsts statusa iegūšanas procesā. Ratifikācijas ātrums un drošības garantijas ir ļoti, ļoti novērtētas un vērtīgas mums Zviedrijā. Otrakārt, tikai pasvītrošu, ka visām ziemeļvalstīm esot alianses sastāvā, tas noteikti būs ieguldījums Ziemeļeiropas drošībā. Pat labam gan vēl starp 30 NATO dalību valstīm Somijas un Zviedrijas uzņemšanai tiek gaidīta piekrišana no Turcijas un Ungārijas. Somijas premjera gan šodien visai optimistiski pauda cerību, ka ratifikācija varētu notikt ļoti drīz. Odita Krenbēga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Helsinkiem, Somijā.